to, kurš pārstāvēs Latviju Eirovīzijā, kā zināms, tikai gadu žūri un skatītāji nosaka Latvijas televīzijas konkursā Supernova. Jā, un kā zināms, šogad par tā uzvarētāju kļuva dziedātājs Dons ar dziesmu Hello. Tā izskanēs Eirovīzijas dziesmu konkursa otrajā pusfinālā 9. maijā Malmē, Zviedrijā. Un īsti pirms došanās uz Malmi, tur Zviedrijā Dons arī pie mums. Labrītiņ. Jā, nu mēs ar kolēģiem raidījumu sākumā runājām par plūmēm, par ievām. Nu, tā citējot tavus dziesmas tekstus, ko gaida bērzu pumpariņš šajā pavasarī? Tad, kad atombumbā es mēdu viņš. Nu, cerība pilns. Bērzu pumpariņš ir, lai mums visiem ir forši vasara un labi rezultāti Eirovīzijā, basketbolā, hokejā. Nu, kur vēl mums jātur īkšķi? Olimpiskajās spēlēs, tieši tā. Redz, kā paspēja arī fokusēties uz citām lietām, ne tikai uz Eirovīziju. Bet kāds ir šobrīd tās sajūtas un pie tam šodien jau tu lido? Jā, nu, tāds mazs satraukums, jo mums rītdien agarēs mēģis. Es domāju, ka mēs esam gatavi. Ir vēl tur daži jautājumi par gaismām, bet nu mums ir laiks vēl pamainīt un pielabot mazliet, jā, pieregulēt, tāpēc jo tie mēģinājumi ir domāti bet tā kopumā mentāli psiholoģiski esmu gatavs. Bet šis laiks līdz Supernovai, tagad līdz finālam, kāds tas ir bijis līdz... Kur pabūts, kas izdarīts, teiksim, tajā valsts reprezentācijas, arī dziesmas prezentācijas? Nu, apbraukājām, cik nu varējām, Spānijā bijām divreiz, Nīderlande, Anglija un Zviedrija, uzņēma mūs labi. Es teiktu, īpaši dziedāja dziesmu skaļi līdz un ar katru reizi man palika tā ar vien drošāk un drošāk. Nu, tā kā es saku, tas bija tiešām vērtīgi braucieni, jo arī sapazinos ar, nu, principā ar visiem dalībniekiem. Jau, tāpēc, ka jau viņi visi, jau, nu, gandrīz jau visi arī brauc. Nu, ļoti, tur varbūt daži nebrauc. Un kā ir ar dalībniekiem, tur ir vairāk tāda konkurence savā starpā vai tomēr tādas draudzīgas? Nē, ļoti draudzīgas attiecības un katrs ir savādāks, bet nu viss vienojošais faktors mūzika un tas humors un jūs skatos tās trīs minūtes tas pilnā nopietnībā un dari savu lietu, tad nos no skatos es eju, jokojos ar viņiem un atvērti un jārunā, nav jau jābaidās, nu, ko tur baidīties no tā visa. Bet, nu, katrā ziņā diezgan interesanta pieredze, es teikšu, ar lielajiem medijiem arī Eiropā Ko Arvels žurnāls vispār jautā? Ai, sākot ar to, kas ir mūsu tradicionālais ēdiens un palē pastāst vairāk par mūsu dziesmu svētkiem, kas viņiem ir zināmi un ar to ir jālepojas, ar to karot pa priekšējiem. Dziesmas vēstījums droši vien ir jautājums. Dziesmas vēstījums, kā radās dziesma un visādas muļķīgas jautājumas. Nu, tad līdz ar ko vēl klāt tam tiem šiem nopietnēm, es domāju. Un tad uz tiem arī tādas pašas atbildes. Nu, tas bija vismuļķīgākais jautājums, ko es dzirdēju. Kādu solis es no rītā? Tu teici vistu, strausu, paipalu, vai tomēr tu teici ceptu vārīt? Vai? Nē, es teicu plaucētās. Jā. Tu vēl arī minēji par mēģinājumiem, kas tagad būs vēl līdz pusfinālam. Noteikti ļoti daudziem skatītājiem interesē, vai kaut kas tiks mainīts. Mēs arī fonā šobrīd redzam Supernovas finālu vai Eirovīzijā. Jā, nekas no tā, kāds ir šeit. Tas nebūs? Tā, nekas. Vienīgais apģērba krāsa varētu būt, bet nu apģērbs arī ir... Varētu būt. Un mēs būt. Pieskaņojam. Ļoti labi, jums pat tur, kur direktboks ir pieskaņots. Nu jā, apģērbs noteikti būs līdzīgā krāsā. Es teiktu, ka mums ir vairākas versijas, bet tad ekrāna saturs ir pavisam savādāks. Būs kas ar scenogrāfijas, props. Nu, scenogrāfija tā ir. Jā. Tad kas vēl? Nu, nāks klāt vēl viens back vokals.
un nu, vēl es varu atklāt. Nu, vairāk liek neko, jā? jā, nu, lai paliek pārsteigums, bet... Kā tev šķiet, cik viegli, teiksim, tās tavas idejas, arī komandas idejas būs tad tiešām pielāgot uz tās lielās skatūs? Tur jau profesionāļi arī pretī strādāja. Jā, nu mēs arī piesaistījām arī no Anglijas kreatīvo režisori un viņiem palīdzēja. Un tad visi, pa visiem kopā, principā, no jau no 11. Februāra veidojām šo priekšnesumu. Un, nu, nebija tā, ka... pietika laiks. Mm. Ja, tu tomēr nu pietika, bet līdz ar. Tas liekas tā garš laiks, tie 2 mēneši vai pusotrs mēnesis. Bet patiesībā tas ir diezgan mazs laiks un nu apguvām skatuvi un mēģinājām noķert to, lai atšķirtos no tiem pārējiem priekšnesumiem. Un no, tagad jau mēs esam redzējuši mazliet ieskatu pirmā pusfināla dalībniekos. Šodien sākās otrā pusfināla mēģinājuma. Rītdien tad mēs esam jau 10.30 ir mūsu mēģinājums. Nu, ko es varu teikt? Nu, es darīšu visu, kas manos spēkos. Un galvenais ir nodziedāt godam un tas ir arī viss, nu, ko es varu aicināt pusfināla dalībnieku valsts, apzināt savus draugus latviešus, sadodamies rokās un balsojam par Latviju 9. Maijā 9. Kārtas numurs, un tā tik mēs varam tikt tālāk. Tāpēc talismans arī koferī līdzi būs. Man laimīgās zeķis ir līdzi. Tās arī tiks vilktas, ja? Jā. Tu pašā sākumā minēji, ka tāds neliels satraukums ir. Par ko tas satraukums ir? Par to, vai izdevusies īstenot visas idejas, vai par to, ka balsts netrīcēs, vai par to, kāda vieta tiks iegūta? Ar ko tas satraukums saistīts? Nu, tā ir tāda klasiskā pirms dziedāšanas mandrāža. Nu, šobrīd man tās nav. Nu, jau, kad par to runājam, es jau jūtu, ka parādās, jā, bet tā būs droši vien pirms stundas, divas, trīs pirms. Apetīts zudums, nu nezinu, nu vienalga, nu tas jau ir iziets cāvus simtiem reižu, bet nu tas... Nu nekas galvenais, ka tas laimīgās zeķis ir. Tas ir viss kārtībā, galā. Tas pat ir jānovēl. Tā, jā, tam ir jābūt, tas liek, tas adrenalīns izstrādājas un tad, nu, savācās, tad ir okay. Nu ko, mēs tad vēlam tiešām šo nelielo satraukumu pirms paša lielā pusfināla arī šajā mēģinājuma procesos, lai tiešām viss izdodās, lai izdodās priekšnesums, lai izdodās atrast tos pareizos risinājumus, tad skatītāji to ieraudzīs un arī pašam tev noteikti izdodas izbaudīt to visu procesu tur jau Malmē, jo tu jau to esi pelnījis. Nu, es, zin kā, man tas sportiskais gars, es tagad gribu vairāk izdarīt pēc iespējas, pēc sevis labāk, bet paldies, es darīšu visu, ko varēšu un ar lepnumu sirdī pārstāvšu Latviju. Galvenais, lai arī... Balsīt, mums tie īkši jau turās, man liekas, jau kopš šī rīta, tā kā tiešām paldies. Nu, es vēl gandarījumu. Novēlēšu. Super, ir paldies. Paldies, lai izdodas un turam īkšas visu kopā. Paldies. Dziedātājs Dons šorīt pie mums, kā zināms, Eirovīzijas otrais pusfināls 9. Maijā, Eirovīzijas fināls 11. Maijā sestdienā.